Šobrīd atrodos vienā no augstākajām vietām Gaujas senlejā, kas ir Kordas, kas ir kaut kāda 83 metri virs jūras līmeņa, kur arī šodien sākšu savu šīs dienas enduro izbraucienu. Braukšu vienītī, tā kā skatīsies kā būs, domāju, būs forši, esmu sagatavojies, man ir ūdens dzēriens, batoniši, laba mūzika ausīs un GoPro līdzi, tā kā skatīsimies, kāds būs šodienas enduro izbrauciens un vēl ko mums šodien vēlāk pēc tam nesīs. Ir doma vai pabraukt kādu backyardā vai aizlaist kliktu centru, arī uz skateparku. Vēl īsti neesmu izdomājis, bet skatīsimies. Ir diezgan pavējains vēl un saulīte nespīd, bet laiciņš labs, nav karsts. Es domāju, būs baigi labais enduro izbrauciens. Tā kā braucam, skatāmies, kā man ies šodien. Bet laižam iekšā kārējā atpakaļ tarasītē. Knapi savācos. Jā, sen nav brauks lielo riteni, bet tāpēc nav būs raks steigties. Bet tagad tā, mēģināšu tā, lai jums arī jautri izskatās viss pasākums. Kāds nezinām, ko man nepašteik šeit. Arī apsapupējas cietas, vai forši minās. Tev ir jumpīts. Bišķi mīgs bija. Kāda dēklīkuma pienāk! Salūd! Labais! Foršais salmiņķē! Nice! Dubļi! Plānoju doties uz Kaķīšu kalnu. Tur uzmīs augšā, nobrauks vēl kādu braucienu. Tad jau laidīs otru pusi. Laidīsim šī dienas otrajā nobraucienā. Esmu uzminies Kaķīšu un augšā. Uzminies, uzstūmies ar tāds dalītas domas. Tur mums bija te vispār, kur es braucu. Jo es īsti neatceros, kur tā trasa sākās. Tas noteikti nebija šeit iespējams. Bet ok, mēģinām aizbraukt tālāk. Kaut kur te vajadzēja būt. Ir neliela džungļa priekšā man, bet tas netraucē man. Es turpinu savu braucienu. Varbūt arī viņš jau bija kaut kur iepriekš. Bet cerēsim, ka nē. Nē, viņš bija šeit, jā. Dropiņš, maz stāvumiņš. Cerams, mums nebūs koki priekšā. Mazāk zināms, varbūt brauciet, jo šļūri iekšā. Sobra tā bija tikko. Bet tas neapstādina mani. Atgriez kājas var puses un ir labāk. Tad žampīto. Labs spīdīši. Negatīvs saknīts. Tiltiņš pārvā. Un liels žāms augšā. Labi, nebija pārāk liels, bet tikko tā. Nācam lejā. Nice. Dodamies tālāk. Kāpēc es sūdzos, ka man pat cieta riepas un slīd? Nav un ja jums interesē, cik daudz tas ir. Tas ir es šodien iepumpēju kaut kur 2,7, 2,8 atmosfēras, lai labāk ripo. Man tieši atnāca jauna stūre. Paņem Title Reform, 35 mm raizu, ir labāk. Tagad ir, iepriekš bija 20 mm, prasījās bišķi augstāk. Jā, brauc garām šeit spotriem, kā teicu, kaut ko arī šitās mani, kas atstāv tas lainis, bet nobrauksim garā, apstīsimies un tad metīsim iekšā no otras puses, laikam. Jā, tur bija lainis, redzēji. Oriģinālais iebraukšanas ceļš nav enduro, fanduro. Labais. Šitais bija tas, ko es pamanīju, ka varētu būt lainis īstais. Tā. Pāri. Jauna augstā stūrīt man palīdz. Tāds, ka sēm, tur neviens nav braucis. Man patīk tādas lietas. Ai, šeisē! Bet būtu loose rider. Wow! Šitādu lainiņu. Interesanti.
Ja tā kā tiešām ir dūro. Brauciens sanāk. Šeit ir tāda sekcija. Mums vēl pa ceļam vajag. Ok, turpinām. Kas mums te tālāk būs? Forši braukt jaunas lainas un ieraudzīt, ka ir daudz kokiņos priekšā. Daži viet var pārbraukt pāri kaut kam, daži viet nevar pārbraukt pāri nekam. Bet no, daļa no procesa. Лежить, давай. Es varu nonākt atpakaļ pie kājai tilta. Brauksim virsū. Sendojam lejā nākošajā nobraucienā. Foršais stāvumiņš, tad negatīvais. Uii! Wow! Nav ļaus, kas tālāk notiekās. Izbraucam šeit. Forši lainiņš. Tā ļoti patīkami trasīt ir. Tur ir, jumping. Nice. Izbraucam augšā. Šodien ātrums nav mans. Kāpēc ar viens tur tālāk nebrauc? Tas lainis man prāt. Jā! Šeit mums ir kokritis priekšā. Ir bijis vētra vēl pa vidam te. Tas nozīmē, koki ir krituši. Kāds kaut kad ir braucis šos laikus nesen jau. Tas laiks ir ļoti redzams. Izbrauksim nelielu citu maršrutiņu šoreiz. Pārciņi kāds mums ir. Tagad mums ir ūdens jau. Vasarā sausajā laikā grūti saprast, kāpēc tās laipiņas pašai ir domāts. Bet tagad, kad jau ir ūdens un nokrišti, izās, ka laipas mums nav taisītas. Skaistie skati mums te. Pa pļāviņu minumienas baigi feini. Viens ašais spiniens vēl augšā Krīma un Serpentīnā. Pirms došanās uz Gūtmaņālu. Mazais snack breaks izbraucienā. Bišķi jāuzņem enerģiju un tad jau turpinās. Pagaidām mēs nomainīt kaut kāds varbūt 13-14 kilometros. Vēl nezinu, kaut kāds 5 jau nomīšu. Jānam brauc vēl Gūtmaņa taka. Let's go! Gūtmaņālas trāciņa. Labākais nobrauciens Latvijā. Šis ir mans favorīts. Pāri akmeņiem un celmiem. Un mēs sēdojam iekšā lielajās saknēs. Bet tas nav zinājums tikai kā līkuma. Sapā kokiem. Visurien. Atpriekšā. Virāžā. Wow! Jā! Ui! Labai! Vagoeniņš, Latvijas karogi, arī gauja. Fein dieniņ. Jā, tāds ir mazais enduro izbrauciens. Kādi 20 kilometri nomīta. Ja kāds Strāvā varēs redzēt maršrutiņu. Un tagad laižam skatīties. Un Robinam aiziet
Vantpūtiņš jau bēgā. Viņam vispār šī ir pirmā reize šeit ar riteni. Un viņš jau brauc pāri visam forši. Tas laikam tāpēc, kā pagalmā samācījies izlikt pa džampīšiem, tad šitien atbraucot, tu jau var trenēt kādu trīciņu arī. MTB band turpina atbalstīt. Man baterijas GoPro paliek mājās. Gābojiet 360 GoPro. Iesautam es atpakaļ. Tad uzlaidīšu arī kādu trīciņu. Protams, atceries uzspiest laiku šim video. Rakst arī komentārus, kas patika, nepatika. Varbūt arī gribētu braukt šitien. Un abonē kanālu, ja tu vēl to neesi izdarījis. Tā diena šodien Siguldā. 3 vietas apmeklētas. Yeah! Ooh.